Sauliskalna tautastamā valdīja liela rosība. Uz skatuves kāpjot 17 noda pirmskolas izglītības iestāžu kolektīviem, tautsēkņiem un audzinātājiem. Tur noticis pirmskolas izglītības iestāžu kopīgais deju un dziesmu pasākums – kaķēns dodas meklēt draugus. Katrs bērndārs bija sarūpējis priekšnesumu, parādot, ko apguvuši šajā mācību gadā. Šis pasākums ir pirmskolas pats lielākais un skaistākais pasākums mācību gada laikā. Pirmskolas skolēni dzied un dejo. Visas Madonas novada pirmskolas izglītības iestādes tiekās vienā kultūras namā, tautas namā, vienā pirmskolas izglītības iestādē, lai sniegtu un parādītu savu plašo deju un sirds dziesmu, ko viņi ir mācījušies visu mācību gadu. Pasākuma vēstura meklējuma pirms vairākiem gadiem Varakļānos, kad to aizsāka Baiba Caune. Tagad pasākums notiek ne tikai Madonas novadā, bet arī citos. Kopā sanākšana ir pozitīvs iegums visiem, uzskata dalībnieki. Gribējās, lai sanākam kopā un lai redzam, ko mēs daram katrs savā iestādē. Un īpaši ir tas, kad nu, bērni, tā ir mūsu nākotne, bērni staro vienmēr draudzību, patiesumu, un mums pieaugšiem būtu jāmācās no tā visa. Tas ir mūsu sirdsdarbs. Mūzikas skolotājām galvenokārt ir milzīgi lielais paldies, jo ikdienā viņas to dara, māca dejas soli un māca arī šīs skanīgās dziesmas. Pasākumā lielākoties piedalās 5 līdz 6 gadus veci bērni, taču ir arī jaunāki dalībnieki. Arī bērniem pasākums ir piedzīvojums, var iepazīties ar jauniem draugiem un gūt jaunus iespaidus. Bērniem, protams, arī patīk, jo viņi aiziet mājās un stāst, un ne tikai mājās, arī mūsu audzinātājiem. Tad mēs tur redzējām tādu priekšnesumu, vai mēs arī tādu gribētu, un bērni arī daudz ko gūst no šāte. Tās ir emocijas noteikti. Ierasti šis pasākums notika Madonā, taču šajā gadā tas noticis Sauliskalnā. Iespējams tiks iedibināta jauna tradīcija, katru gadu aizvedot pasākumu uz citu pagastu.